Lielajām tādām lietām ir, kā cilvēki attiecās pret Dievu vārdu, kas viņiem ir Dieva vārds. Tādā ziņā ne tikai Dieva vārds, kas ir viņa neime, jeb viņa nosaukums, ja, jeb īpašvārds, bet kas ir viņa vārds, ko viņš saka, viņa likums. Ja. Un kā cilvēki attiecās pret to. Un tas izšķir tik ļoti daudzas lietas un izšķiršanas ceļš. Un kristīgā draudzē pastāv ļoti daudz veidus, kas sauc par kristiešiem, kā attiecās pret Dievu vārdu. Un tas pilnīgi izšķir ceļus uz dažādām pusēm. Kas mums ir Dieva vārds vai Dieva vārds? Mums ir Dieva vārds. Un Dieva vārds ir bijājams un izpildāms, ja viņš ir manipulējams, un tad viņš ir mūsu tādu domu rosinātājs, ja, iztēles rosinātājs. Ja, labs padoms ir padomdevējs, kad mēs varam izvēlēties, ko mēs varam uzkombinēt, izcept kaut kādu kūku, ja uzbūvēt kaut kādu, tā kā no rotaļu klucīšiem, kādu māju, kurš uzbūvēs no Dieva vārda. Ja es paņēmu šo klucīti, tad tas paņēma to klucīti, ja tā māja nav pareizā, man pareizā. Un visāds citādi. Tad attieksme pret Dievu vārdu lielā mērā, varbūt arī šī attieksme pret Dievu tādā veidā nosakās, ka mēs skatāmies uz Dieva pavēlēm, tad šī Dieva attieksme ir ļoti līdzīga. Bet cilvēks tad, mēs arī šodien klausījāmies gan no Jākaba vēstules pirmās nodaļas, gan no Mateja 7, ja, kas dzird un dara to, ko tas kungs ir runājis. Tas ir vienā pusē, un kas dzird un dara, ko grib ar to, tas ir otrā pusē. Ja? Tas ir vienkārši lieta. Lūk, tādēļ arī tas, ka mēs par šiem Dieva likumiem, arī par šiem 10 Dieva likumiem ir ļoti būtiska lieta faktiski, jo mēs viņus nekad nav dzirdēts, ka tie būtu kaut kur atcelti, kur mēs esam. 5. Mūzes grāmata, 5. nodaļa. Izlasīsim atkal visu, bet runāsim tad par otro plāksni šoreiz. No pirmā? Jā. Un Mūzes aicināja visu Izraēlu un sacīja uz tiem: klausies, Izraēli, tos likumus un tās tiesas, ko es šodien priekš jūsu ausīm runāju, ka jūs tos mācaties un ņemat tos darīt. Tas kungs, mūsu Dievs, ar mums derību derējis Orebā. Ar mūsu tēviem tas kungs šo derību nav derējis, bet ar mums, kas šeit visi šodien esam dzīvi. Vaigā tas kungs ar jums ir runājis tai kalnā no uguns vidus. Es tanī laikā stāvēju starp to kungu un jums darīt zinām tā kunga vārdu, jo jūs bijāties no tā uguns un nekāpāt uz to kalnu. Un viņš sacīja: es esmu tas kungs tavs Dievs, kas tevi izvedis no Eģiptes zemes, no tā vergu nama. Tev nebūs citus dievus turēt priekš manis. Tev nebūs sev darīt nekādu tēlu, ne līdzību, ne no tā, kas augšā debesīs, ne no tā, kas apakšā virs zemes, ne no tā, kas ūdenī apakš zemes. Tev nebūs priekš tiem zemēm mesties, nec tiem kalpot, jo es tas kungs, tavs Dievs, esmu stiprs un dusmīgs Dievs, kas piemeklē tēvu grēkus pie bērniem 3. un 4. augumā pie tiem, kas mani ienīst. Un dara žēlastību pie tūkstošiem, kas mani mīļo un manus baušļus tur. Tev nebūs tā kunga sava Dieva vārdu nelietīgi velti valkāt, jo Dievs to nepametīs nesodītu, kas viņa vārdu nelietīgi velti valkā. Turi to dusēšanas dienu, kad tu to svētī itin, kā tev tas kungs tavs Dievs ir pavēlējis. 6 dienas tev būs strādāt un visu savu darbu darīt, bet 7. diena ir tā kunga, tava Dieva dusēšanas diena, tad tev nebūs nekādu darbu darīt, ne tev, ne tavam dēlam, ne tavai meitai, ne tavam kalpam, ne tavai kalponei, ne tavam vērsim, ne tavam mēzelim, nec kādam no taviem lopiem, nec tavam svešiniekam, kas ir tavos vārtos,
lai tavs kalps un tava kalpone var dusēt it kā tu. Jo tev būs pieminēt, ka tu esi bijis kalps Ēģiptes zemē, un ka tas kungs tavs Dievs tevi no turienes ir izvedis caur stipru roku un izstieptu elkoni. Tāpēc tas kungs tavs Dievs tev ir pavēlējis turēt to dusēšanas dienu. Tev būs savu tēvu un savu māti godāt, itin kā tas kungs tavs Dievs tev ir pavēlējis, lai tu ilgi dzīvo un tev labi klājas tai zemē, ko tas kungs tavs Dievs tev dos. Tev nebūs nokaut, un tev nebūs laulība pārkāpt, un tev nebūs zakt, un tev nebūs nepatiesa liecība dot pret savu tuvāko. Un tev nebūs iekārot savu tuvākā sievu, un tev nebūs iekārot savu tuvākā namu, nedz viņa tīruma, nedz viņa kalpa, nedz viņa kalponi, nedz viņa vērsi, nedz viņa ēzeli, nedz kaut ko, kas tavam tuvākam pieder. Šos vārdus tas kungs runāja uz visu jūsu draudzi kalnā no uguns, mākoņa un tumsas ar lielu balsi, un nekā nepielika klāt. Un viņš tos rakstīja uz 2 akmens galdiņiem, un tos man iedeva. Tas ir tas vienīgais un pilnīgais teksts, ko tas kungs runāja ar balsi uz visiem. Tad dzirdam balsi uz visiem. Tas bija runāts, tas šeit rakstīts. Un pārējais bija cauri Mozu. Un es valsītu vēl uz priekšu mazliet, nobeigumu šeit nodaļa no 32. Un tad sastājā iekšā mazliet. Ņemiet tad vērā, ka jūs darāt, itin kā tas kungs jūsu Dievs jums ir pavēlējis, un neatkāpieties ne pa labo, ne pa kreiso roku. Bet pa katru ceļu, ko tas kungs jūsu Dievs jums pavēl, jums būs staigāt, lai jūs dzīvojat un jums labi klājās un ilgi dzīvojat tai zemē, ko jūs iemantosiet. Un šie ir tie baušļi, tie likumi un tās tiesas, ko tas kungs, jūsu Dievs, ir pavēlējis jums mācīt, ka jūs pēc tiem darāt tai zemē, ko jūs ejat iemantot. Ka tu to kungu savu Dievu bīsties un turi visus viņa likumus un viņa baušļus, ko es tev pavēlu, tu un tavi bērnu bērni visas tava mūža dienas, ka tu ilgi dzīvo un ka tu ilgi dzīvo. Klausies tad Izraēlu un ņem vērā, ka tu tos dari, lai tev labi klājās un lai jūs ļoti vairojaties, kā tas kungs, tavu tēvu Dievs, tevi runājis tai zemē, kur piens un medus tek. Klausies Izraēlu, tas kungs mūsu Dievs ir viens vienīgs kungs. Un tev to kungu, savu Dievu, būs mīlēt no visas savas sirds, no visas savas dvēseles un no visas savas spēka. Un šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, lai tev iet pie sirds. Un tev tos būs piekodināt saviem bērniem un no tiem runāt savā namā sēžot un pa ceļu ejot, guļoties un ceļoties. Slavies, un tad palika kopā 2 vārdi. Šeit tas ir interesanti, kad šeit ir tā pavēle par katru ceļu, iepriekš 15. nobeigumā par katru ceļu, par ko tas kungs jūs Dievs jums pavēl, jums būs staigāt, lai jūs dzīvojat, jums labi klājas, un ilgi dzīvojat tai zemē, ko jūs iemantosiet. Un šeit arī tālāk tas pats ir šie baušļu likuma tiesas, ko tas kungs jūs Dievs pavēlēs jums mācīt, lai jūs pēc tiem darāt zemē, ko jūs ejat iemantot. Tātad šie likumi attiecās, ja mēs tagad skatītos uz jaunās dzīves cilvēkiem un ņemt nopietni šos vārdus, viņi attiecās arī uz mūžīgo dzīvību, tātad uz augšām celšanās dzīvi, ja? Tikpat daudz. Tātad tie cilvēki, kuru sirdis ir gatavas dzīvot, pēc šiem viņi tad ir derīgi arī mūžīgajā dzīvībā, tā mēs varam to saprast. Ja? Un ir nekāda purgatorija, tā kā diemžēl ir par laimi nav priekšā sagaidām. Ja? Tad cilvēks ieiet mūžībā, un tad viņš ir augšām celšanās diena, viņš aizmiega, un ir augšām celšanās diena, viņš augšām ceļās, un tad tas kungs redz, kad cilvēki mūsu sirdis ir derīgi šeit dzīvo zemē, mēs drīkstam iet tālāk. Tā es to interpretēju, ja, tādā veidā. Tad
incenšīna norāda, ka viņš mūs vēda pirmkārt, pa katra ceļa tas kungs jūs pavēliet, jums būs staigāt. Jūs dzīvojat, un jums labi klājas, un ilgi dzīvojat tajā zemē, ko jūs iemantosiet. Un ka viņš mūs vada tagad, un tur, lai mēs dzīvojam vienmēr. Šī gadījumā ir, protams, par ebreju tautu, kuri ieiet apsolītajā zemē, un ilgi dzīvo, ja viņi neņem vērā Dieva likumus, pamatā šos, vispārējais izriet no šiem likumiem, tad viņiem labi klāsies, un tikko kā viņi tā nedarīja, tā viņiem klājās tieši tā, kā tas kungs teica. Un tas attiecās arī uz mūsu laikiem, tas nav pārgājis, ka tautas no savas sirds un no savas valodas un saviem likumiem izmet Dievu vārdu, viņiem ir tāpat. Un to mēs negribam saprast, jo tas ir tik briesmīgi, ka tā konsekvence, kāda izriet no Dieva vārda, kurš nav maināms un nekad nemainīsies, ir diezgan briesmīgi. Tāpēc jau vairāk mūsu atbildība mūsu laikā, kurā mēs dzīvojam, jo mums ir īpašā tāda autoritāte dot virs zemes, ka mēs varam būt par sāli un par gaismu. Tāda sāli, kas maz daudzums var pasargāt visu, ja sālīt visu lielumu, ja, bet tam mazajam daudzumam ir jābūt sāļam. Tam mazajam daudzumam ir tā draudzē, kas ir jābūt pilnīgi derīgai un kas nes Dieva vārdu un patiesību savā sirdīs, domās un darbās. No tā ir atkarīgs ne tikai mūsu nākotne, bet arī cilvēkiem, kas ir apkārt. To es diezgan droši pārliecināts gan no vēstures, gan arī no dzīves gaitas, kā tas ir. Šeit tātad šie otrās plāksnītes likumi, jā, kas attiecās tagad uz cilvēkiem, uz cilvēku savstarpējām attiecībām. Jā, pirmā plāksne, pie kuras lasīju ebreju komentāros piedarīja tēvs un māte godināšanu. Tas attiecās arī uz Dievu kā uz tēvu, acīm redzot, saprast to, ja tas tā ir. Un otrā tad iet runa par savstarpējām attiecībām un kā dzīvot. Ja? Tad šeit ir, ja mēs ņemtu to tādā aspektā, tas būtu no 17. panta šeit, tad nebūs nokaut, tad nebūs laulība pārkāpt, zakt, nepatiesa liecība dot pret savu tuvāko, nebūs iekārot. Un šeit tas iekārot, tad viss, kas sarakstīts. Ja? Tad pat viena pozīcijas laikam atšķirās no otrās mūsu grāmatas. Tad šeit ir pie viena vairāk, kaut kas bija viens vairāk nosauks. Tad nebūs iekārot neko no tā, kas ir tuvākam. Neko. Teiksim tā, tas būtu viena vārda, ja neko tu neiekāro. Citiem vārdiem vienkārši neiekāro. Jo viss, ko mēs sastopamies, tas ir mums jau tuvākais. Ja? Tas nav tikai mūsu brālītes māsiņa vai darba kolēģis, tas ir viss. Tā kā Jēzus prasa, kas tuvākais, tam tas farizējs. Ja? Jēzus saka, tā, to, ko satiku liels, tas ir tev tuvākais. Ja? Kas tev nāk pretī, tas ir tavs tuvākais. Ko tev Dievs ir padevis pretī, ja pievedis pie tevis, ja tu tevi pie viņa. Nu, tātad neiekārot neko, jeb neiekārot nemaz, tā ir pavēle. Nepatiesa liecība, tas ir ļoti plašs, protams, tas ir visi, jebkuri meli, jebkura liekulība, jebkura nepatiesa liecība. Par cilvēkiem, jeb subjektīva liecība arī tikpat labi, ko mēs runājam šodien par netiesāšanu, ja pirms tam Mateja 7, ja. Tas pats tas ir, ja. Nodot nepatiesu liecību cilvēku, kurš varbūt maz nav. To darīs, kā tas nebūtu. Un laulības pārkāpšana, un nokaušana, un zakšana. Zakšana arī tāpat iekārošana tikai jau realizēta, ja. Nebūtu, protams, arī tam cits aspekts, cits motivācija zakt. Ne tikai iekārošana, bet izdzīvošana, piemēram, ja. Tā izdzīvošanas dēļ drīkst veikalā zakt kaut ko. Tātad, kāpēc nedrīkst zakt? Tāpēc, ka Dievs pavēlēja nezodz, ja? Un kas tad mums jādara? Jā, mēs daru tagad maniem bērniem. Tas ir sakošana Dievam.
Dievs saka, viņš mums nodrošinās. Tātad mēs viņu uzticamies līdz pēdējiem apsveceram, ka viņš lūdzam viņu un paļaujamies uz viņu un uzticamies uz viņu. Par sevīm, saviem bērniem, par savu dzīvi. Un, kad mēs lasām tagad atkal Kalnas prediķi 6. nodaļu, tad tas tieši tur ir rakstīts, ja? Nebēdājies par to, ko tu ēdīsi, ko tu dzersi, ja? Un ko tu ģērbsies. Tas kungs par to rūpējas, bet tu rūpējies, ka tu dzenies pēc Dieva valstības un viņa taisnības. Dieva taisnība jau mums tā kā pienākoties paši par sevi, mēs te dzirdam reliģiskajā vidē. Bet Jēzus mums pavēl dzīties pēc viņa taisnības. Tad, ja Jēzus tā pavēl, tad kur pavēl, tad būs stiprāk. Tas, ko, tad varam izdomāt, ja, pēc savas izvēles, tā sakot, klausam Dievam, ne cilvēkiem. Lūk. Un tātad zaktes pats. Mēs redzam, ka visām šīm lietām ir atskaņas, bet viņi saistītas ar Kalnas prediķi, ar Jēzus mācību. Ja? Ne tikai Kalnas prediķi, bet viss Jēzus mācību, ko Jēzus māca. Un es gribēju pie šī te arī tādu summu, un mēs zinām, ko Jēzus ir teicis par visu, ka viņam prasīja, kas ir lielākais bauslis. Viņš teica mums, ko? Viņš mums teica tā, Mateja 22, nolasīšā. Tev būs Dievs savu kungu mīļot no visas savas sirds, no visas savas dvēseles un no visas savu prātu. Šis ir pats pirmais un augstākais bauslis. Notis. Tam līdzīgs tev būs savu tuvāko mīļot, jeb mīlēt kā sevi pašu. Un šiem diviem baušļiem, jeb pavēlēm, balstās visa bauslība un pravieši. Pastāst, ka šis te viss ir par šo lietu, par mūsu attiecību, mūsu sirds attieksmi pret Dievu, numur 1, par visu, un pret saviem tuvākiem, pret visiem, ko mēs, tas kungs mūs saveda kaut kādā vai šādā veidā kopā. Ja? Nu, lūk. Tas varbūt nav viss pilnībā, ja? Var iekārot datora attēlus, videofilms, vēl kaut ko tam līdzīgi, ja? Tas neizslēdz ar vispārējo, bet tās būtība ir šī. Ja? Un interesanti viena lieta ir mēs lasījām, pirmkārt, kad ir vecā derība, mums tas patās tālāk nākošā nodaļa, kad mēs lasījām 6. Kas ir teikt dots pavēli, un tev to kungu, savu Dievu, būs mīlēt no visas savas sirds, no visas savas dvēseles, no visas savas spēka. Un šie vārdi, kas tu šodien saka, lai tev ir piesīts, tātad tas ir vecā derībā pavēli. Tad ir jautājums, vai tad mēs varam atrast arī šādu pašu pavēli par savu tuvāko, un izrādās, ka varam atrast. Un tā ir 3. Mūzes grāmata, 19. nodaļa. Tā ir izlasīt. No 13. panta mēs varētu lasīt. Tev savu tuvāko nebūs pievilt, nedz aplaupīt. Algāģa algai pie tevis nebūs palikt līdz rītam. Tev nebūs kurlu lādēt, nedz aklam, ko ceļā mest, bet tev būs bīties no sava Dieva. Es esmu tas kungs. Jums tiesā nebūs netaisnības darīt. Tev nebūs zemākā vaiga uzlūkot, nedz augstākā vaigu godāt. Ar taisnību tev būs tiesāt savu tuvāko. Tev nebūs melnesim būt starp saviem ļaudīm, tev nebūs celties pret savu tuvākā asinīm. Es esmu tas kungs. Tev nebūs savu brāli ienīdēt savā sirdī, bet savu tuvāko tikuši atklāti pārmācīt, ka tev viņa dēļ nav grēks jānes. Tev nebūs atriepties, nedz dusmību turēt pret savu ļaužu bērniem, bet tev būs savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu. Es esmu tas kungs. Līdzšķīgi. Un lūk, šīs te savu kopsavilkums arī vecā derībā, kā tas kungs saka, ir par šo attieksmi pret apkārtējiem, pret tuvajiem, pret brāļiem, tev būs savu tuvāko mīlēt kā sev pašu. Es esmu tas kungs. Tad šī pavēle ir jau atrodama mazas likumos, ja, bet arī tas ienīst savu brāli vai tiesāt savu brāli, notiesāt, tas būtiski jāsaprot. Nec tuvāko pievilt, nec aplaupīt,
zelgu paturēt līdz rītam pie sevis, lai nesamaksātu to. Bet būs bīties Dievu, jo Dievs to visu uzlūkoja. Tad viņš to visu novērtēja. Un tāpēc šī Dieva bijība ir tā, ka mēs viņa priekšā sevi turam taisnes. Ja? Pirmkārt, kā apostols Jānis saka, ja tu nevari mīlēt savu tuvāko, kā tu vari mīlēt Dievu. Ko tuvāko, ko tu redzi, savu brāli, ko tu redzi, kā var redzēt, kā tu vari mīlēt Dievu, ko tu neredzi. Jā, mēs varbūt pēc tam. Lūk, un gribētu šajā sakarā, tas jautājums vienmēr ir, kā tad jaunā derība, ja daudzi uzdod šo jautājumu, jāsaka, jautājums tur nav, bet vai tad jaunā derībā tur nav viss, mēs neesam atbrīvoti no Dieva likuma pildīšanas, ir kaut kāds tam līdzīgs blēņas, kā grēciniekiem patīk par to runāt, kas grib brēkot. Tas lasīt ļoti interesanti. Šo vietu, ka mēs visi zinām, bet no Mateja evaņģēlija 19. nodaļas. Mateja 19 par šo jaunekli, jauno bagāto cilvēku. 16. pānta, mēs līdz nodaļas beigām. Un redzi, viens piegājis uz viņu sacīja: labais mācītāji, ko laba man būs darīt, lai es dabūju mūžīgu dzīvošanu? Un viņš uz to sacīja: ko tu mani sauc par labu? Neviens nav labs, kā vien tas vienīgais Dievs. Bet, ja tu gribi dzīvībā ieiet, tad turi tos baušļus. Tas uz viņu saka: kādus? Un Jēzus sacīja: šos. Tev nebūs nokaut, tev nebūs laulību pārkāpt, tev nebūs zakt, tev nebūs nepatiesa liecība dot. Godā savu tēvu un māti, un tev būs savu tuvāku mīlēt kā sevi pašu. Tas jauneklis uz viņu saka: visu to es esmu turējis no savas jaunības. Kā man vēl trūkst? Jēzus uz to sacīja: ja tu gribi būt pilnīgs, tad noej, pārdod, kas tev ir, un dod nabagiem. Tad tev būs manta debesīs, un tad nāc staigā man pakaļ. Bet tas jauneklis šo vārdu dzirdējis aizgāja noskums, jo tam bija daudz mantas. Bet Jēzus uz saviem mācekļiem sacīja: patiesi es jums saku, bagāts grūti ieies debesu valstībā. Un atkal es jums saku, vieglāk ir kamielim iet caur adatas aci, nekā bagātam kļūt Dieva valstībā. Jā, pēc tam tālāk. Nu, lūk, šeit ārkārtīgi interesants jautājums ir tas, kad tas jauneklis bagātais, viņš uzdod jautājumu par mūžīgo dzīvību. Atkal tas pats jautājums, kā man būtu iet mūžīgajā dzīvībā, un Jēzus šeit dod atbildi ar baušļiem pēkšņi. Ja? Tas pats, tur ir baušļus. Un viss viņš neko vairāk nesaka, punkts beigās. Ja? Nu labi, mēs tagad lasām šos baušļus, mazliet tikai atšķirās no tiem 10 baušļiem. Pirmkārt, nav pirmā plāksnīte, izņemot šo vecāku, kas ir pieliek klāt, ja viņi ir bijuši pirmā plāksnē. Kur tad tā ir? Bet ir lietas, kas ir svētos rakstos, ir pilnīgi pašsaprotams, ja? Par kurām vispār neiet runa. Un viņas nevienmēr tiek atkārtotas visas. Mēs jau zinām, ka Dievu mīlēt ir pilnīgi skaidrs, ja? Par to neiet runa vispār pat šeit. Un ja šis jauneklis nāk pie Jēzus un uzdod šo jautājumu, tad principā viņš jau ir tajā vietā. Ja? Nu, tā es to skaidroju. Un viņš runā par lietām, kas trūkst. Tad viņš runā par to, ko viņš grib pateikt, kas tad mums trūkst, ja kas tam jauneklim trūkst, par ko tad būtu jāpadomā. Ja? Un viņš šeit runā attieksmi pret līdzcilvēkiem. Ievērot, tajos laikos tā cilvēku nogalināšana būtu vienkāršāk, ja kādos laikos vienkārši pār robežu te kaut kur ir vienkāršāk. Ja? Vienkārši mums tā kādā nogalināšana, paldies Dievam, ir tāda, bet kaut kādos, kas pieminēja tajā Franču revolūcijā, viņi vienkārši ir nogalināti, tas ir vienkārši kā ēst maizi brokastīs. Ja? Tik vienkārši. Un citos laikos, ja tur kaut kur karš notiek. Ja? Un šeit, protams, mēs lasām kaut ko vairāk.
Mēs lasām Kalnas prediķī, ko nozīmē to, ko Jēzus saka, nenogalini. Tas nozīmē nedusmojies uz brāli. Neapsaukā viņu par ģeķi, par bezdievi. Tu viņu nogalini ar to. Tu esi slepkava. Un to tur Jānis vēl atgādina arī... Jākabs tas bija. Ja? Neviens slepkava neiet, tāpat tāds, kas ir dusmos savu brāli. Ja? Debes valstībā. Tā slepkavība ir arī garīga slepkavība, ka mēs ar saviem vārdiem varam slepkavot cilvēkus. Ja? Mēs pazemot viņus tik ļoti, ka viņi nespēja turpināt savu ceļu, piemēram, ja ir arī kaut kā savādāk. No mūsu vārdiem ir atkarīga viņa dzīvība, kaut kā mūsējā dzīvība bieži vien. Kāds lēmums mēs pieņemam, ka mēs pasakām, tad tas ir arī, protams, ietverts. Ja? Un kas tad vēl tad mums tur ir? Laulību pārkāpt, tad Jēzus paskaidro, ko nozīmē laulību pārkāpt, Kalnas prediķī, ka mēs jau šodien lasījām arī. Mēs nelasījām to nodaļu, 5. nodaļu. Tad Jēzus mums saka, ko? Jūs esat dzirdējuši, ka vecajiem sacīts, nebūs laulība pārkāpt, bet es jums saku, ka ik viens, kas savu sievu uzskata, kas sievu uzskata to iekārodams, tas ir viņa laulība, iet pārkāpt savā sirdī. Ja tev labā acis ir apgrēts, izrauj to metonos, jo tas tev labāk, ka viens no teviem locekļiem pazūd, nekā tev viss mēs to piemest ēlē. Tātad ļoti skaidrs norādījums, ja šī lieta netiek kontrolēta, mēs nespējam viņu kontrolēt, tad labāk mēs paliekam bez acīm, nekā kad ejam ēlē. Iekārošanas dēļ tikai, kas notiek sirdī. Tas pats attiecas arī uz tiem brāļiem. Es esat dzirdējuši, ka vecajiem ir teiks, tā nebūs nokaut, un kas nokaut, tas būs sodāms caur tiesu, bet es jums saku, kas ar savu brāli dusmo, tas sodāms caur tiesu, bet kas savu brāli saka raka, tas būs sodāms ar augsto tiesu, bet kas saka ģeķis, tas būs sodāms ēlas ugunī. Tas ir ļoti reāls lietas faktiski. Tā nav līdzība. Ja? Kādā ziņā no manas sapratnes un arī pieredzes, ko nozīmē būt brāļu ienaidā, ja ienaidā ar brāli ir kaut ko, tas vienkārši ar savu ģimeni vai brāli, ja, saviem cilvēkiem. Tas vienkārši atved vārdus vaļā demoniskajai pasaulē. Mēs vienkārši vairāk nepiedaram Dievam ar to. Ja? Un tas ir retīgi nopietni. Tas pateicis par to iekārošanas lietu, tad mums visām pārējām, protams, arī, kur šeit ir pieminētas. Ja, tad melot ir dot nepatiesu liecību par savu tuvāko, tieši to pašu. Un šeit tas piedošanas aspekts reiz iestājās, kā mēs varam tā dzīvot, kā saka Jēzus, ja pasaule ir tik ļauna un tumša. Mēs varam dzīvot tikai caur Jēzus doto dāvanu, piedošanas dāvanu mums, ko mēs esam saņēmuši, ka mēs to dāvanu dot tālāk. Un Jēzus saka, ka ja kas nepazemo, viņam prasīja, kas ir lielākais debes valstībā. Viņš saka, tas, kas paaicina bērnu, saka, jūs nesat kā šis bērns, kurš pats pazemojās. Ja? Tad jūs nevarat ieiet debes valstībā. Tad, kas pats pazemojas, tad mēs noliecamies tajā situācijā. Ja? Un spējam būt pazemīgi. Un tad nākošā, arī galvenā lieta, ko ja es šeit tālāk saku uz priekšu, atkabinies no pasaules, no visa, kas saistīja tev ar pasauli. Ja tu gribi būt pilnīgs, viņš saka, nu labi, es to visu daru. Nu, droši vien, ka ja es viņu nenoticēju, acīm redzot. Ja? Un nāc un sako man, ja, atkabinies, pārdod visu, kas tev ir, kas tev saist ar pasauli, tad mēs varētu to tā teikt. Ja? Un nāc un sako man. Staigā man pakaļ. Mēs ir visas tās kristiešu dzīves būtība. Mēs pildam viņu vārdu un sakojam viņam. Ja. Divas lietas tur ir. Un šī sakošana, jeb sadarbība ar Dievu ir absolūti neizbēgama. Ja. Viņa ir pilnībā nepieciešama. Ja. Viens ir, ka mums ir viņa likums, viņa vārds, un otrs, ka mēs sakojam viņa personai.
un citādi tas nav piepildāms, tas vienkārši nav izdarāms savādāk. Ja tu tiešām gribi to darīt, tad sako man, atkāpties no pasaules, atgriezies, var teikt tā, ja? Atgriezies no visas pasaules, no viss, kas ir piederīgs tam, pārdod visu to bagātību, kas tev saista pie šīs pasaules. Un sako Jēzum, tas ir ceļš pretī mūžīgai dzīvībai. Un tas nav ignorēt baušļus un sakot Jēzum tikai. Vai arī paņemt tikai baušļus un nesakot Jēzum, ja? Tas nestrādā. Tas strādā tikai kopīgi. Interesanti, šeit arī mēs varam ieraudzīt vēl vienu interesantu lietiņu šajā vietā. Ja es sauc baušļu, viņš runā šiem baušļiem, tad pirmie bija nebūs nokaut, laulību pārkāpt, nebūs zakt, nepatiesu liecību dot. Godā savu tēvu un māti. Un viņš pie, tā kā viņš tā ārpus tās kārtības, tagad ir baušļu kārtības. Tas speciāli akcentēts, ja, var teikt tādā ziņā. Un nav par iekārošanu runa šeit. Pēkšņi. Un tad mēs varam domāt tā, varbūt, ka tas neatiecas uz to. Iekārošana nav tik svarīga. Jaunās dības kristiešiem, ja es jau nomēs par mums pie krusta, mēs varam vispār savas acis nekontrolēt savu attieksmi, sirds attieksmi. Ja? Ja runa par sirds iekārot, sirds attieksmi. Ja? Un laulības pārkāpšana, zakšana, nogalināšana, ja kaut kas pārējais, tā jau ir līdzība, kas ir sekas tam. Ja? Ja? Tu varbūt neieji sekās, bet tā sirdī ir tas izdarīts jau. Tu jau savu sirdī to var veikt. Un mēs šeit ir tagad šī te otrā attieksme, kas ir pret Dievu vārdiem. Kurā notiek meditācijas, ja, meditācijas un visādi notikumi. Tad cilvēkiem māca, jezuīti paņēmiens ir garīgās skolas, paņēmiens cilvēkiem māca meditēt, iztēloties notikums, vienalga no kurienes, teiksim, no Bībeles, ja, tas varbūt arī no citiem notikumiem. Iedomājas, kā Jēzus tur nāk, un kā viņš staigā, un kā tur cilvēki, un kā tur Marija, un kā tur vēl kaut kādu, un aiziet tā iztēle pats par sevi. Un Dievs tā saka, tas ir nopietni. Nedrīkst tā darīt. Šos iztēles vingrinājums, ja, viņi nav dievišķi. Viņi ir demoniski. Šeit ir interesantā vietā. Jēzus aizvieto šo neiekārot pavēli ar vienu teikumu. Tev būs savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu. Tas ir, kad ir kas Kalns predīķi, ko viņš saka 7. nodaļā. Ja? Būs savu tuvāko mīlēt. Un, kad tu mīli savu tuvāko, tu nevis gribi viņu, bet tu viņam gribi dot. Tas ir tā mīlestība, ko Dievs māca. Tad tuvāko, ka tu gribi viņam kalpot, tu gribi viņam svētību vēlēt, un tu nekad nezaks no viņa. Ja? Ja neiekāros viņa mantu, respektīvi. Ja? Nekad neiekāros viņa sievu vai viņa vīru, vai viņa mantu, vai viņa māju, vai kas tas arī nebūtu. Ja? Ja tu viņu mīli, tu viņam gribēs darīt labu, nevis dabūt to sev no viņa. Tu gribēs darīt, kā tu viņam varētu dot kaut ko no sava, ja? Nevis. Tinšīgā veidā Jēzus to aizvieto un pamāca to, kā mums attiekties pret cilvēkiem. Jā, bet tas vēl vairāk nav joks tam dēļ, ka tā ir mūžīgās dzīvības pavēle. Mēs ticībā, esot, sekojot Jēzum, varam šo ceļu tikai staigāt. Ja? Un tā kā mēs jau arī šodien runājam pirms tam, ja? Tā ir cīnīšanās mūsu dzīves garumā. Ja mēs tiekam pārbaudīti tajā, atkal Jākab 1, ja, ka jūs krītiet, ja nonākiet pārbaudījumos, nonākiet eksāmenā. Ja. Jēzu arī eksaminēja. Un kurš viņu tur veda, svētais gars viņu veda, ja, eksaminēja. Viņš ir derīgs tam darbam, kuram viņš ir, kas viņam uzticēts ir. Mums arī Dievs pārbauda, vai mēs esam derīgi tam darbam, kuram mēs esam uzticēti. Ja mums priekšā nāk kādinājums, tad mums ir kas jādara.
ārprāts. Viņš man kārdina, viņa man kārdina, tas man kārdina, plunkš esmu iekšā. Kad tas kārdinājums atkal nenāk nekad vairāk. Jebkas jādara. Jāuzbrūk tam kārdinājumam, ja? Mēs nostājamies pret viņu, ja? Mēs agresīvi nostājamies pret to pārbaudījumu, kas mūsos nāk, un ejam apzināti tam garām, ja, un nepieskaramies tam. Ja, arī nostājamies pret viņu un Dievu vārdu viņam stājamies pretī, kā to Jēzus darīja. Tā ir agresīva lieta, tā nav pasīva lieta. Kā tu atnāci? Nē, tas nav tā, ja, tas ir uzbrukums tam. Ja. Un, ja tas nav uzbrukums, tā ir asa muguras pagriešana. Ja. Tā ir mūžīgās dzīvības lieta, kas ir darām un iespējams tikai kopā ar Jēzu Kristu šajā sadarbībā, ja, kurā mēs viņam uzticamies, kad viņš mums palīdzēs tikt galā un arī visiem uzdevumiem un pārbaudījumiem, kuros mēs ejam cauri, lai mums būtu derīga mūžīgā dzīvība. Slavu Jēzum! Mēs varētu izlasīt mazliet arī to, ko par šo saka Jānis. Jāņa evaņģēlijs ir rakstīts pēdējais, un Jāņa vēstules, cimizot vēl pēdējās. Jāņa vēstules, ja pirmā Jāņa vēstules, protams, tā neesam pateikt viennozīmīgi, bet viņa varētu būt viena no pēdējiem, ja pats pēdējais raksts. Jāņa evaņģēlijs 13, 34, tad tā vietiņa, kur pēdējais vakars ir, kur Jēzus kopā pirms viņa krustnāves mācekļiem, un Jānis nedod atskaiti par vakarēdienu, atsimizot apzināti, bet viņš dod atskaiti par kāju mazgāšanu. Jēzus mazgā kājas visiem, tas dara verga darba, respektīvi, kalpu darbu un kalpo saviem mācekļiem, ieskaitot savu nodevēju, kurš tūlītās dodās nodot viņu. Bet šeit 54. pants. Jauna bausles jums dod, ka jūs citu mīlējat. Ka es jūs esmu mīlējis, kā es jūs esmu mīlējis, ka arī jūs citu mīlējiet. Ja tam visu nomanīs, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums ir mīlestība savā starpā. Tātad ir runa par kalpošanu viens otram, ja? Par panešanu, otra vājībās, nevis iekārošanu, bučošanu, jeb mīcīšanos, jeb vēl kaut ko tam līdzīgi, ja? Jeb priecāšanos un uzgavilēšanu, tas, protams, arī var viss tā notikt un tā mēdz gadīties, bet ir runa par paciešanu, ja? Par paciešanu, panešanu, līdzi kopīgi iet kaut ko un ja arī aizrādīt kādreiz, ja kāds dara kaut ko nepareizi, ar mīlestību un mieru, ar cieņu, respektīvi, un tas viss ir tajā lietā iekšā, bet tā ir Jēzus pavēle, tā šī pavēle iet cauri ļoti izteikti Jāņa gan evaņģēlijiem, gan Jāņa vēstulē pirmajai. Jauna bausle, tad jauna pavēle būtu tas, kas jums dod, ka jūs citu mīlēt, kā es jūs esmu mīlējis. Jūs citu mīlējat. Proti, kāds mēs varam darīt? Mēs redzam to, kā Dievs mūs mīl, kā Jēzus mūs ir mīlējis vidams pie krusta, priekš tevis un priekš manis, liedam savas asinis, lai mēs arī varētu mīlēt tāpat arī savus tuvākos. Un šajā gadījumā ir runa tieši par brāli, par mācekļiem, ja? Tad par māsu droši vien. Māsas savstarpā, brāļu savstarpā ir kaut kas vairāk. Bet tātad šo te cieņu vienam pret otru spēju panest, un kas ir bieži vien saistīta cīņa pret to kārdinājumu, ar kur vēlns mūs pārbauda. Vēlns mūs pārbauda, Dievs atļauj viņam mūs pārbaudīt pie šīs te savstarpējās attieksmes, šīs mīlestības, spējas mīlēt un panest savu Lāsu māsu, kas Kristū. Un tas ir ticam, ka nav iespējams atkal bez tā, kad mēs skatāmies uz Jēzu, uzticamies viņam, kad viņš spējīgs mūs
izvest tam cauri un dot stiprumu, arī apzinoties to, redzot to, kā viņš mūs nes, panes un pacieš arī tagad un šodien. Tad, bez tam nākošais, ka visi nomanīs, ka jūs esat man mācekļi, jums ir mīlestības sastarpā, tā ir pazīme, ka mēs viens otru panesam un aizstāvam. Ja? Tā, tad es pēc, ko es minēju jau 15. nodaļā, Jāņa 15. Un 12. Varbūt izlasam. Šis ir mans bauslis, ka jūs viens otru mīlējat, itin, kā es jūs esmu mīlējis. Nevienam nav lielāka mīlestība nekā šī, kad kāds savu dzīvību nodod par saviem draugiem. Jūs esat mani draugi, ja jūs darāt, ko es jums pavēlu. Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo kalps nezina, ko viņa kungs dara. Bet es jūs esmu saucis par draugiem, jo visu, ko esmu dzirdējis no sava tēva, to es jums esmu darījis zināmu. Jūs man neesat izredzējuši, bet es jūs esmu izredzējis un jūs iecēlis, ka jums būs noiet un augļus nest, un ka jūsu augļiem būs palikt. Ka es jums to dodu, ko jūs lūgsiet no tā tēva manā vārdā. To es jums pavēlu, ka jūs mīlētu citu. Ja, tātad, paldies, šis te arī šo te otrā galdiņa pavēles kopsavilkums plus vēl jaunās derības evaņģēlijas, Kristus mīlestības un Krusta evaņģēlijas un augšām celšanās, kurā viņš iet daudz pāri par to, kad vienkārši nedara otram sliktu, bet dara labu otram tā, kā viņš to gribētu sev. Un nesies uz to, kas notiek un kāda situācija kalpo otram cilvēkam, nesies uz to, kā viņš attiecās pret to. Ja? Tā ir tas. Un tāpēc, ka Jēzus to dara. Protams, ka tas viss ir kontekstā ar vispārējo svēto Bībeli, svētiem rakstiem. Tas ir, mēs nevaram vienkārši tam paiet garām un teikt, tas mums neteicās, mums tikai jāspilgt ir, kā ir šis pielietojums, kā tas ir, kā tās to ir domājis, kā Jēzus mums to māca darīt. Tas atkal nav izdarāms bez tā, mēs paši to darīt. Un tad mums vienmēr teikt, es to nevaru izdarīt, un tas ir stulbi, un visādi attaisnojumi mums pašiem ir, ja mēs savā spēkā gribam iet. Ja? Mēs gribam iet un darīt, ja es pavēlu, tad mēs meklētu, kā to izdarīt, un lūgt Dievam palīdzību. Tad, kungs, kas šeit notiek, ja? Kas tas vispār notiek, un kā es šeit varu izdarīt to, ko šajā situācijā, to, ko tu esi pavēlējis mums darīt. Un palīdzi un lūgt par to otram personām, ja mums ir problēma. Un ja arī savām personām, kad mēs nespējam kaut ko dalīt no sevis. Ja? Nu, jā. Tātad pavēle, tātad faktiski pavēle. Un tad, pirmā vēstule. Projām arī daudz runā par šīm lietām. Nosit dažas vietiņas no tās nodaļas, no 8. panta līdz 12. Atkal jaunu bausli es jums rakstu, kas ir patiesība iekš viņa un iekš jums, jo tumsība paiet un patiesā gaisma tagad spīd. Kas teicās esot gaismā un ienīst savu brāli, tas vēl ir tumsībā. Kas savu brāli mīl, tas paliek gaismā un iekš tā nav piedauzīšanās. Kas savu brāli ienīst, tas ir tumsībā un staigā tumsībā un nezina, kur tas iet, jo tumsība viņa acis ir aptumšojusi. Jā, nu lūk, tad diezgan tāds skarbs slēdziens. Ja mēs pastamies, tad šāds pats slēdziens ir pat pirmās plāksnes likumiem, ja, no 10 baušļiem. Ja tu vēl kaut ko tur blakus Dievam, kaut ko citu, ja tu viņu vārdu lieto savai
savām interesēm, ja vienkārši tāpatās spēlējies ar to, ja rotaļājies. Ja arī kas būtu no tās pirmās plāksnītes lietām, ja ir tāds pats tums, kas to neņem vērā un par to neinteresējās, tas ir vienkārši tumsā. Ja? Tās pēkšņi tiek paziņots tieši tas pats par šo otro attieksmi pret tuvākiem, pret brāļiem māsām šeit laikam. Ja pat daudz, savu brāli ienīst, tas vēl ir tumsībā, tas nesaprot, kur viņš iet. Jā, Dievu gaismu, kur atspīd savu atviešanos, nav atspīdējies. Tad vēl mazliet no 3. nodaļas vārdu. 10. pānta mazliet priekš. Pie tam top zināmi Dieva bērni un velna bērni. Ik katrs, kas taisnību nedara, tas nav no Dieva, un kas nemīl savu brāli. Jo šī ir tā sludināšana, ko jūs no iesākuma esat dzirdējuši, lai mēs citu mīlējam. Ne tā kā Kains, kas bija no tā ļaunā un savu brāli nokāva. Un kādēļ viņš to nokāva? Tāpēc, ka viņa darbi bija ļauni un viņa brāļa darbi taisni. Nebrīnāties, mani brāļi, ja pasauli jūs ienīst. Mēs zinām, ka esam pārcelti no nāves uz dzīvību, tāpēc, ka mēs tos brāļus mīlējam. Kas nemīl, tas paliek nāvē. Ik viens, kas savu brāli ienīst, tas ir slepkava, un jūs zināt, ka nevienam slepkavam mūžīga dzīvība nav paliekama ikš viņa. Pie tam mēs esam atzinuši mīlestību, ka viņš savu dzīvību par mums ir nodevis, un mums arī pienāks dzīvību nodot par tiem brāļiem. Lūk, nākušas arī jāpielas par klāt. Bet ja kādam ir šās pasaules manta, un tas redz savu brāli trūkumu ciešam un aizslēdz savu sirdi priekš viņa, kā Dieva mīlestība paliek iekš tāda? Un tad 26. Un šis ir viņa bauslis, lai mēs ticam viņa dēla, Jēzus Kristus, vārdam, un lai citu mīlējam, tā kā viņš mums bausli ir devis. Un kas viņa baušļus tur, tas paliek iekš viņa, un viņš iekš tā. Un pie tam atzīstam, ka viņš iekš mums paliek no tā gara, ko viņš mums devis. Lūk, tik tādas nopietnas lietas, un tas neiet viegli. Un nav nekāds pārsteigums šajā kontekstā, ka tieši tas ir, ko Jēzus saka šiem bagātiem jauneklim. Ja? Viņam tā kā norāda uz šīm lietām. Man te 19, padalīsimies atpakaļ. Un ir tieši šie baušļi, bet viņš tā kā nepakrīt uz to, bet šis jauneklis pakrīt uz to, ka viņš negrib atteikties no savas pasaules lietas, ja, pasaules varenības. Tas jauneklis šo vārdu dzirdējis, aizgāja noskums, jo tam bija daudz mantas. Būtu ilasām tālāk, kā tas notikās, tas 23. Bet Jēzus uz saviem mācekļiem sacīja, patiesi es jums saku, bagāts grūti ieies debesu valstībā. Un atkal es jums saku, vieglāk ir kamielim iet caur adatas aci, nekā bagātam kļūt Dieva valstībā. Un to dzirdējuši viņa mācekļi ļoti pārbijās un sacīja, kas tad var kļūt debesu valstībā? Un Jēzus tos uzlūkoja un uz tiem sacīja, cilvēki to neiespēja, bet Dievam visas lietas iespējamas. Tad Pēters atbildēdams uz viņu sacīja, redzi, mēs visu esam atstājuši un tev gājuši pakaļ. Kas mums par to būs? Bet Jēzus uz tiem sacīja, patiesi, es jums saku, ka jūs, kas man pakaļ gājuši tanī atzimšanā, kad tas cilvēka dēls sēdēs uz sava godības krēsla, arī sēdēsiet uz 12 krēsliem un tiesāsiet tās 12 Izraēla ciltis. Un kas atstāja mājas, vai brāļus, vai māsas, vai tēvu, vai māti, vai sievu, vai bērns, vai tīrumus, mana vārda dēļ, tas to ņems 100-kārtīgi un iemantos mūžīgu dzīvošanu. Bet daudzi, kas tie pirmie, būs tie pēdējie, un tie pēdējie būs tie pirmie. Slāv Jēzum. Lūk,
šeit ir arī par šo adats atsevi. Kad netiek iekšā, bija tāda, vai tas ir piederīgi šai vietai, vai tā asociācija no Kalnas prediķa par šaurajiem vārtiem. No Lukas evaņģēlijā tur bija tā vieta, kad ar kuriem iespiesties pa šaurajiem vārtiem iekšā. Ja? Tur nedara visu tā pasaules bagāžu, viņi neiet iekšā tur. Vienkārši tas vārtiņi ir par mazu. Tas kamielis netiek iekšā. Ja? Tur bija kaut kādi vārti, es neziniet jau visu to, kad kamielis var ieiet iekšā bez bagāžas, kaut kur Jeruzalemes mūros ir kaut kāda zemi vārtiņa, kur viņš tikai ir kaut kas tam līdzīgs. Basņa. Ko? Basņa. Basņa tā, ja? Tā varētu būt, jā. Lūk, tā tad nevar tur iziet cauri ar pasauli kādā veidā, šeit tas tiek runāts, bet viņš saka, tie, kas patiesi saka, ka jūs, kas man esat sekojuši jaunatdzimšanā, ka cilvēku dēls sēdēs uz godības krēsla, sēdēsies 12 krēsliem. Jā, tad sekojuši Jēzum šajā jaunatdzimšanā, tad piedzimšanā no jauna šajā ceļā, kas atstāja savas mājas vai brāļus, māsas, tēvu, mācību, bērns vai tīrums mana vārda dēļ, tad viņa vārda dēļ, lai apliecinātu vārdu, lai palikt pie viņa vārdu, lai būtu paklausīt viņam, ja to saņems atpakaļ, viņam man tos mūžīgo dzīvošanu, lai viņi saņems atpakaļ to šajā pasaulē, šajā te nolādētajā pasaulē, teiksim tā, gadās tādas lietas, bet to šeit neiet runas, ir diezgan pārliecināts. Jēzus arī saka, krājiet mantas debesīs, nevis šeit, kur zagļi roku un zogu un kodas nokoži. Tā nopietnība par šiem te baušļiem arī šis norādījums, ko Jēzus norāda to, ka šīs mūžīgās, šīs attiecības, pat apliecina apostols Jānis, šīs attiecības pirmkārt ir svarīgākais ar brāļiem, māsām, tad brāļiem, māsām Kristū, tas ir mūžīgās dzīvības cena. Ko es varu teikt, ir no savas tāds novērojuma pieredzes, kad tiem cilvēkiem, kurus Dievs mīl, viņš tā kā parūpējās, lai viņi varētu sakārtot savas attiecības ar līdzcilvēkiem. Mums viņi aiziet. Un ja tas ir, tur ir iekšā mūžīgā dzīvības lieta. Tas ir tik nopietni. Tāpēc tas ir Dieva pavēle, un otrajā galdiņa nav mazāk par pirmiem galdiņiem, ja nesvarīgāk par pirmiem galdiņiem. Ja nav pirmā galdiņa likuma, tad otrā nebūs. Ja arī tur būs kaut kāds mehānisms, kā to pasauli mēģina imitēt, ja, tad tas nekādi to lietu neizmaina, jo sirds paliek kāda viņa ir. Jā, slāvi Jēzum. Nobeigumā es nolasīšu no Pētera. Pirmās vēstules, pirmās nodaļas, 22. Un savas dvēseles šķīstījuši patiesībai paklausot savu garu uz neviltīgu brāļu mīlestību, mīliet savā starpā no šķīstas sirds un bez mitēšanās. Jūs, kas esat atzimuši ne no laicīgas sēklas, bet no neiznīcīgas caur dzīvo mūžīgi paliekamo Dieva vārdu. Tātad šī saistīta lieta, šī brāļa mīlestība, draudzes savstarpējā mīlestība ir saistīta ar atzimšanu. Augšienes, caur Dieva vārdu, tas ir tā kā rezultāts, tas liecība par šo rezultātu, kā arī mums to Jānis raksta. Palīdz mums, kungs.